Re, viss ēters ir te! Bet viena no valstīm, kas veiksmīgi cīnās ar Covid, ir Islande, un var teikt, ka viņiem vieglāk, jo islandieši taču dzīvo uz salas, un tur ir salīdzinoši maz iedzīvotāji, taču tie nav vienīgie iemesli spējai vīrusu iegrožot. Un no Islandes vairāk stāsta Odita Krenberga. Islande ar vien piesaista turistus, kas jūsmo te par vulkāniem, ledājiem un geizeriem. Toties paši islandieši ļoti labprāt un bieži dodas ceļojumos ārpus savas salas. Covid pandēmijas dēļ turistu plūsmas abos virzienos, protams, ir samazinājušās. Tomēr cilvēki vēlas atkal ceļot, un tiem, kuri nav vakcinēti, to darīt ir krietni vien sarežģītāk. Šeit var redzēt šo ļoti, ļoti garo rindu pie viena no medicīnas centriem. Te ir gan tie, kuri ir pēc karantīnas, kuriem nepieciešams pārbaudīt, vai tests ir negatīvs. Te ir tie, kuriem ir simptomi, un tie, kuri ir pārslimojuši un grib pārbaudīt, vai viņiem vēl parādās Covid analīzēs vai nē. Un arī tie, kuriem ir nepieciešams doties kaut kur uz ārzemēm, vai nu viņi brauc kādā ceļojumā vai kādā darba braucienā, viņiem ir nepieciešams negatīvais Covid tests. Pārvietošanās sarežģījumi ir lielāki arī tiem, kas iebraukuši, lai strādātu Islandē, tā skaitā arī no Latvijas, kā Ruslands, kura darbs ir celtniecības firmā. Nu, motivācija vienkārša. Ja tu gribi redzēt savus tuvākos cilvēkus, sievu, bērnus, tad eji un vakcinējies, lai pārvietoties brīvā kustībā. Tad būtu sēdējis 5 dienas karantīnā, pēc tam būtu atkal nodevs testu, pēc tam tu var iet strādāt. Nu, ja tu uz Latviju lido atkal, tad sēdi karantīnā 10 dienas. Un visu laiku tad testu jātais. Covid testu pirms izlidošana, pēc izlidošanas. Tās ir visas finanses. Nauda ziņā arī ietekmē. Gan Latvijā ir testu uztaisot naudu, gan arī šeit. Gan Ruslāns, gan arī viņa kolēģe Andra no Latvijas abi apstiprina nevienu Islandē nemēģina piespiest vakcinēties ar varu. Tā ir brīva izvēle gan islandiešiem, gan arī mūsējiem, kas potēties ir devušies labprātīgi. Nu, un, protams, ka mēs esam atbildīgi arī par to, ka šī valsts ir mūsu uzņēmusi. Mums ir jābūt atbildīgiem arī pret iedzīvotājiem. Neesmu dzirdējusi, kad vietējie kurnētu un teiktu, vai kā tas būs, un tagad mūs nozombēs vai kaut kas tam līdzīgs vispār šeit neizskan. Islandē tikt pie vakcīnām nemaz nav bijis tik viegli kā Latvijā. Vēl vasaras vidū iespēja vakcinēties te bija tikai pēc riska grupu sarakstiem. Tagad gan pie vakcīnām tiek visi, kas vēlas, un tomēr Islandē vīrusa izplatība pēdējā mēnesī ir bijusi strauja. Taču smagu slimnieku nav, slimnīcas nav pārslogotas un nāves gadījumu tikpat kā nav. Vadošie mediķi atzīst, ja nebūtu vakcinēšanās, situācija varētu būt katastrofāla. Slimo gan arī vakcinētie, tādēļ iebraucot valstī tagad papildus vakcinācijas sertifikātam prasa arī negatīvu testu. Tomēr Islandes galvenais epidemiologs Torolfurs Gudnasons saka, plašā vakcinēšanās noteikti ir novērsusi nopietnas slimības sekas. Nav tā, ka Islandē visi būtu pārliecināti par vakcinēšanos, un kaut gan nekādi masveida protesti nenotiek, tomēr arī te var satikt vīrusa un vakcinācijas noliedzējus. Ir cilvēki, kas baidās un iet vakcinēties, bet es nē. Varbūt mainīsiet savas domas vai tomēr nē? Nē, es nekad nevarētu savas domas mainīt. Un kāpēc nē? Jo es neticu ne Covidam, ne vīrusa vakcinācijai. Vai pati nepazīstat nevienu, kas saslimuši? Nē, nevienu. Neviens manā ģimenē un neviens, ko es pazīstu. Nezinu nevienu. Tāpēc es neticu vīrusam un vakcinācijai pret Covid. Tomēr absolūts vairums islandiešu iet un vakcinējas. Tu gribi to darīt, jo tu gribi to labāko, jo mēs taču esam civilizēti ļaudis. Tu gribi būt vakcināts un pēc iespējas ātrāk tikt vaļā no šī Covida. Arī tāpēc, ka mums ļoti patīk ceļot. Domāju, ka tā vispārējā izpratne sabiedrībā ir tāda, ka mēs esam maza valsts. Mums tas ir jādara, mums to vajadzētu darīt.
Kāda bija jūsu motivācija? Mēģināt samazināt COVID infekcijas izplatību. Domāju, ka tas ir kas tāds, ko tu dari citu cilvēku labā, lai nodrošinātu, ka sabiedrība spēja funkcionēt. Es nesatraucos par sevi. Jūtos brīva sieviete, bet mums ir jāpasargā citi. Tās ir rūpes par apkārtējiem, kas ir spēcīgākas par cilvēka dabā mītošajiem ļaunumiem. Tā ir civilizēta rīcība. Kā rāda Džona Hopkinsa universitātes dati, arī Ziemeļvalstu vidū islandieši izceļas ar vakcināto skaitu. Salīdzinoši Somijā vakcināti ir tikai nedaudz virs 50%, bet ja paskatās uz Baltijas valstīm, tad mums un Latvijā pagaidām ir tikai ap 40% pilnībā vakcināti iedzīvotāji. Lodita Krembēga, Olavs Pēršavits, Latvijas televīzija no Reikjavikas.